Valsts ieņēmuma dienesta vadītājas Ievas Jaunzemes atstādināšana uz karstām pēdām sekojusi svaigākajai korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja izmeklēšanai par vidu amatpersonām. Pastāv aizdomas, ka esošie un bijušie vidu darbinieki spieduši naudu no kokrūpnieka Andra Ramoliņa, izmantojot nepamatoti uzsāktu kriminālu procesu. Šāds process bija tapis, un apstākļu sakritības pēc veiksmīgas mums izdevās šo procesu, respektīvi šo procesu virzītājs, un šīs lietas visu tā grupējumu aizturēt. Uzņēmējs sadarbojās ar KNAB. 23. Augustā birojas veica kratīšanas, arī vidu izmeklētāju kabinetos. No pieciem iesaistītajiem divus apcietināja. Viens no apcietinātajiem ir vidu nodokļu un muitas policijas pirmās izmeklēšanas nodaļas vadītājs Inter Štalbergs. Otra – augusta sākumā no darba atbrīvotā vecākā izmeklētāja Inita Lūre. Viņa kopš marta bija atstādināta, jo Lūres dzīvesbiedrs figurēja kādā krimināllietā par izvairīšanos no nodokļu nomaksas dārgu autotirdzniecībā. Vēl kratīšanas skārušas vecākos izmeklētājus Valtu Grundmani un Jāni Akmentiņu. Grundmanis pašlaik ir atstādināts, Akmentiņš kopš augusta beigām vidi nestrādā. Manā ieskatā tas ir kliedzoši slikti, bet es varu pateikt, ka tas nav norma vairāk valsts ieņēmuma dienestā. Šis gan ir tikai viens no vairākiem gadījumiem nesenā pagātnē, kad vidu darbinieki pieķert iespējamās pretlikumībās. Bet šoreizi finanšu ministrs Jānis Reirs izmantojas, lai vismaz uz laiku atbrīvotu Jaunzemi no pienākumu pildīšanas. Tiesa, de facto rīcībā esošie ministra lēmumi liecina, ka Jaunzemes atstādināšana un disciplināra lietas ierosināšana pret viņu nav saistīta ar pēdējo korupcijas skandālu, bet iemesls ir ministra pērn prasītās rotācijas neveikšana. Jaunzemes kundze nav pildījusi šo rīkojumu un ar publiskajiem paziņojumiem arī ir grāvusi uzticību valsts pārvaldē publiski paziņojot, ka viņa netaisās šādu rīkojumu pildīt. Lai arī dokumentos tas nav tieši pateikts, ministrs saka, ka pēdējās aizturēšanas bijis papildu iemesls Jaunzemes atstādināšanai. Viņaprāt, vidu vadītāji nav bijusi pietiekami atklāti par darbinieku pārkāpumiem. Cik es saprotu no jaunām ziņām, kad iestādes ir brīdinājušas par tādu situāciju, un Jaunzemes kundze nav rīkojusies. Te ministrs parāda pilnīgi neizpratni par kriminālu procesu. Jo noziegums jau bija noticis. Notika KNAB darbību aktīvā fāze. Ja, viņi, tas bija liels gods, ka es vispār par to zināju. Ja, ka vispār tāda informācija bija. Es tajā brīdī nevaru iet kabinetā un teikt, es tevi atstādinu. Par KNAB izmeklēšanu bijis informēts ļoti ierobežots personu loks. Starp viņiem nav bijis nodokļu un muitas policijas priekšnieks Kaspars Podiņš, par kuru padotajiem krīt aizdomas. Jaunzeme nepaspēja ar Podiņu izrunāt notiekošo, jo tika atstādināta pirms viņa izveseļošanās. Jā, nu es tiešām atgriezos šodien pēc slimības un man notika nelaimes gadījums, domāju, ka tas ir redzams. Podiņš ceturtdien atgriezās darbā faktiski uz vienu dienu, jo pēc finanšu ministrijas norādēm arī tika atstādināts un pret viņu tika ierosināta disciplināra lieta. Podiņam tiek pārmests, ka viņš nav pietiekami uzraudzījis padotos. Jūs piekrītat? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka nē. Kā apgalvo Podiņš, par KNAB izmeklēšanu, kas saistīta ar kukuļu izspiešanu, uzzinājis tikai kratīšanu dienā. Taču jau jūlijas sākumā kopā ar savu vietnieci, kā arī ar izmeklēšanas nodaļas vadītāju Štalbergu un izmeklētāju Grundmani, bijuši uzaicināti uz pagaru sarunu prokuratūrā. Tajā atklājies, ka, pārkāpjot procedūru, maijā vidi sākta krimināla lieta, ko vidi darbinieki varētu būt izmantojuši, lai pieprasītu kukuli no uzņēmēja Ramoliņa. Ir pārkāpti tātad vidu iekšējiem noteikumiem, iekšējā kārtība saistībā ar kriminālu procesu uzsākšanu, jo uz šiem te materiāliem nebija ne manas vīzas, ne manas vietnieces vīzas. Krimināla procesa virzītājs Grundmanis un viņa priekšnieks Štalbergs savos paskaidrojumos bijuši izvairīgi un nepārliecinoši. Manuprāt, ir pretlikumīgi uzsākts krimināla procesa. Nu, tas ir mans subjektīvais viedoklis. Jā,
Patreiz ir materiāls atsūtīts atpakaļ nodokļu muitas policijas pārvaldei resoriskās pārbaudes veikšanai. Līdz šim brīdim jūs viņiem kā izmeklētājiem un kā vadītājiem nodēļas uzticējāties? Nu, līdz šim, kā es teicu, šis bija pirmais šāds gadījums. Nu, šādu gadījumu nav bijis vispār. Nu, tik rupji vienkārši pārkāps ir viss iespējamais, kas var būt. Viss šī vēlka jūlija mēnesī, ka pilnīgi ierosāts jau maijā, tas krimināla process ir 2 mēneši pagājuši, un tas ir pārsteigums tiešiem priekšniekam. No Liepājas nākušie bijušie valsts policijas darbinieki Interš Štalbergs un Valds Grundmanis vidi strādā tikai dažus gadus, esot atrasti konkursos. Štalbergs pāris gados uzdienējās par izmeklēšanas nodaļas vadītāju. Pērn pēc podiņa ieteikuma Finanšu ministrija ar valdības akceptu iedeva naudu Štalberga un 3 citu vidi darbinieku prēmēšanai par lielu summu konfiscēšanu. Štalbergs regulāri pērk un pārdod lietotas automašīnas, izriet no viņa deklarācijām. No citiem publiskiem avotiem de facto noskaidroja, ka Štalberga un Grundmaņa radus saista biznesa attiecības. Agrāk Grundmanim pašam, tagad viņa sievai pieder uzņēmums Terasa 13 ar pludmales kafejnīcām Jūrmalā, un viena no firmas struktūrām reģistrēta Štalberga pusmāsai piederošā viesu namā Grobiņā. Štalberga un Grundmaņa advokāts stāsta, ka Knab krimināla procesā par kukuļņemšanu aizdomās turamā statusu no viņa klientiem piemērot Štalberga. Protams, ka viņa attieksme ir tāda, ka viņš ir aizturēts absolūti nepamatot. Un es viņam šajā gadījumā, vismaz balstoties uz to informāciju, kas ir manā rīcībā šobrīd, viņam piekrītu. Savukārt Grundmanim pašlaik noteikti status persona, pret kuru sākts krimināla process. Par Grundmani pret viņu nekādas aizdomas nav izteikts. Loģiski, ka viņš arī pat nevar, kā teikt, precīzi atbildēt uz to, vai viņš atzīst savu vainu, jo viņam šādi jautājumi neviens nav uzdevis. Knab izmeklēšana par kukuļu pieprasīšanu no uzņēmēja Ramoliņa, šantažējot ar nepamatoti uzsāktu kriminālu procesu, ir sākumstadijā. Taču uzņēmējam jau viss ir skaidrs. Ramoliņš izsaka mājienus, ka vidu lietu pasūtījis biznesa konkurents Uldis Mierkalns. Abiem ilgstoši ir konflikts. Ramoliņš apvainojas Mierkalnu šaubīgos darījumos ar Latvijas valsts mežiem. Mierkalns pretī solīs vērsties pret Ramoliņu par reputāciju nodarīto kaitējumu. Sarunā ar de facto Ramoliņš piesauc Knab lietas materiālus, par kuriem viņš detaļās gan runāt nedrīkst. Es jums varu apliecināt, ka jā, ir veikt ieraksti, un kur tika arī pieminēti pasūtītāji, jā. Un gala maksātājs, jā. Un tas ir Uldis Mierkalns. To es nevaru noliekt, jā. Mierkalna uzņēmumā Pata no šiem izteikumiem norobežojas un aicina neizplatīt tālāk nepatiesu informāciju. Nedz Pata grupas uzņēmumiem, nedz to īpašniekam Uldim Mierkalnam nav nekāda sakara ar konkrēto gadījumu valsts ieņēmumu dienestā. Knab interviju par minēto kriminālu procesu mums atteica, jo pašlaik birojam nav jaunumu, ko atklāt.